Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni. Svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Santa Dei. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Cienījami radījuma arī klausītāji, ētera skan raidījums par svētajiem, un pie mikrofona esmu atkal es, priesteris Viačeslavs. Turpinot mūsu kopīgās tikšanās ar svētajiem Romas bīskapiem, pāvestiem, šodien aicinu ielūkoties 8. Gadsimtā. Tajā Kristus baznīcas priekšgalā bija 12 pāvesti, un 5 no tiem ir iecelti svēto kārtā. Tie ir Gregors II, Gregors III, Zahārijs, Pāvils I un Leons III. Šai raidījumā mazliet par katru no šiem 8. Gadsimta svētajiem pāvestiem. Kristus baznīcu 8. Gadsimtā ievada svētais pāves Sergejs I. Viņš nomira 701. Gada 8. Septembrī. Uzreiz pēc viņa, tā paša gada 30. Oktobrī, par nākumu Romas pāvestu kļuva Jānis VI. Viņš vadīja baznīcu līdz 705. Gada 11. Janvārim. Šī pāvesta pavēle aizliedza katoļiem svinēt Kristus augšamcelšanās svētkus vienlaicīgi ar jūdu lieldienu svētkiem. 705. Gada 1. Martā par nākumu Romas pāvestu tika ievēlēts Jānis VII. Viņa pontifikāts ilga līdz 707. Gada 17. Oktobrim. Vēsturē šīs pāvests ir iegājis ar piedēkli glēbulis, jo daudzos savos lēmumos bija piekāpīgs Konstantinopolis imperatora nelikumīgām prasībām. Savukārt 708. Gada 15. Janvārī par nākamu Romas pāvestu kļuva Sisīnijs. Viņš vadīja baznīcu tikai 20 dienas, jo nomira
tā paša gada 4. februārī. Pāvestam Sisīnijam bija ļoti vāja veselība. Pāvests Konstantīns tika ievēlēts 708. gada 25. martā. Viņš ir pēdējais, kurš apmeklēja Konstantinopoli un nomira 715. gada 9. aprīlī. 715. gada 19. maijā par Romas pāvestu tika ievēlēts svētais Gregors II. Par viņu mazliet plašāk. Gregors II piedzima ap 660. Gadu Romā. Bērnība un arī jaunība pagāja turklāt daudzu pāvestu un baznīcas hierarhu tuvumā, jo Gregora tēvs strādāja pāvestu pilī. Ilgus gadus Gregors, būdams subdiakons, pildīja arī pāvesta manciņa pienākumus. Svētais pāvests Sergejs I ne tikai iesvētīja Gregoru subdiakona kārtā, bet arī vēlāk uzticēja viņam pāvesta bazilikas Kestera un arī pāvesta bibliotekas pārziņa pienākumu pildīšanu. Savukārt, pāvests Konstantins, dodoties uz Konstantinopoli, paņēma sev līdzi arī Gregoru. Tur, sarunās ar imperatoru, Gregors parādīja sevi kā gudrs, apķērīgs un arī ticības jautājumos nelokams cilvēks. Pēc pāvesta Konstantina nāves Gregoru, kaut arī viņš bija tikai diakons, praktiski vienbalsīgi ievēlēja par nākamu Romas pāvestu. Pēc tam, kad Gregoru iesvētīja par priesteri, 715. Gada 19. Maijā viņu konsekrēja par bīskapu. 16 gadus svētais Gregors II vadīja baznīcu. Viņa pontifikāta laikā kristīgās baznīcas misionāri īpašu vērību pievērsa Vācijas zemēm. Tieši svētais Gregors II par bīskapu iesvētīja nākamo visas vācu zemju apustuļi un aizbildni, svēto Bonifāciju. Svētais pāvests Gregors II centās pasargāt baznīcu no politiskās iejaukšanas dogmatiskajās lietās. Viņš uzstājās pret svētbilžu un ikonu godināšanas noliedzējiem, kurus atbalstīja Konstantinopolis imperators. Atriebjoties par šādu pāvesta rīcību, imperators Leons III centās pat noorganizēt atentātu pret Gregoru II. Vēl gribu piebilst, ka svētais Gregors II baznīcas liturgiskajā dzīvē ieviesa Lielās ceturtdienas vakara svēto mīsi. Svētais pāvests Gregors II piedzima debesīm 731. Gada 11. Februārī un tika apglabāts svētā Pētera bazilika Romā. Pēc svētā Gregora II nāves, un viņš, kā jau teicu, nomira 731. Gada 11. Februārī, par nākamo pāvestu tika ievēlēts arī Gregors, Gregors III. Gregors III pēc izcelsmes bija sīrietis. Viņš piedzima 690. Gadā. Uz Romu bija atbraucis jau kā jauns gados benediktiņu ordeņa mūks. Viņu romieši ievēlēja par nākamo Romas pāvestu spontāni, svētā Gregora II bēru laikā.
Par Romas bīskapu viņš tika konsekrēts 731. Gada 18. martā. Tik ilgi uz konsekrāciju tika gaidīts, jo bija nepieciešams saņemt apstiprinājuma dokumentus no Ravennas egzarha. Starp citu, Gregors III. Ir pēdējais pāvests, kura izvēlēšanu apstiprināja Bizantijas valdnieki. Savā darbībā svētais Gregors III. Turpināja svētā Gregora II. Darbus. Viņš nepieļāva ikonu un svētgleznu iznīcināšanu Itālijā. 731. Gadā sasaucis sinodi Romā, svētais pāvests veltīgi centās nodibināt, jeb pareizāk pateikt, atjaunot sabrukušās attiecības ar Bizantijas imperatoru Leonu III. Tomēr, kad tas neizdevās, pāvests ekskomunicēja visus ikonu un svētgleznu nīdējus un iznīcinātājus, kurus atbalstīja šis imperators. Kad 739. Gadā Romai gatavojas uzbrukt Lombardu karaspēki, svētais Gregors III. Spēja noorganizēt Franku karaspēka palīdzību aplenktajai Romai, kuras rezultātā Lombardi atkāpās. Šis svētais pāvests bija izcils prediķotājs. Viņš pārvaldīja latīņu, grieķu un sīriešu valodas. Viņš turpināja visādi atbalstīt vācu un angļu zemju kristianizāciju. Svētais pāvests Gregors III. Nomira sava pontifikāta 11. Gadā, visticamāk 741. Gada 28. Novembrī, un ir apbedīts svētā Pētera bazilikā Romā. Uzreiz pēc svētā pāvesta Gregora III. Nāves par nākamo Romas pāvestu tika ievēlēts svētais Zahārijs. Ja iepriekšējais pāvests pēc savas izcelsmes bija sīrietis, tad Zahārijs, kaut arī piedzima Itālijā, bija grieķis. Kāda bija Zahārija bērnība un jaunība, nav zināms. Tomēr var droši uzskatīt, ka Zahārijs bija cieši saistīts ar svēto Gregoru III, jo Zahārija vārds tiek pieminēts Romas sinodes darbības dokumentos. Sinode, kā jau teicu,
Svētais Gregors bija sasaucis 732. gadā. 741. gada 3. decembrī Zahāriju ievēlēja par Romas pāvestu. Kaut arī pāvesta ievēlēšanu vairs nevajadzēja apstiprināt ar Bizantijas imperatora dekrētiem, Zahārijs uzreiz pēc savas ievēlēšanas aizsūtīja uz Konstantinopolu savus legātus, paziņojot imperatoram Konstantinam V par savu ievēlēšanu. Pēc savas dabas pāvests Zahārijs bija līdzjūtīgs, labestīgs un laipns, ar to viņš panāca visas itāļu tautas simpātijas. Viņš noslēdza ar visiem kaimiņu zemēm miera līgumus. Panāca daudzu nolaupīto un gūstā aizvesto atgriešanos uz mājām. Nomira šīs svētais pāves 752. gada 15. martā. Viņa pontifikāts ilga 11 gadus. Apbedīts svētā Pētera bazilikā. Viņš bija pēdējais pāvests grieķis. Pēc svētā pāvesta Zahārija nāves par nākamo pāvestu 752. gada 23. martā tika ievēlēts Stefans II. Tā arī nesagaidīja savu konsekrāciju. Pēc trim dienām, 26. martā, Stefans II. Nomira un ir apbedīts Laterāna bazilika Romā. Nākamais 8. Gadsimta pāvests, kurš tika atzīts par svēto, bija pāvesta Stefana II. Brālis, svētais Pāvils I., romietis pēc izcelsmes. Viņu ievēlēja par pāvestu 757. gada 29. maijā. Par šo svēto pāvestu var pateikt, ka viņš bija labs politikis, tomēr nevienmēr un nevisur politiskie panākumi nesa panākumus un attīstību baznīcai, kura atradās ārpus pāvesta valstības. Tā kā attiecības starp rietumu un austrumu baznīcām arvien vairāk pasliktinājās, tai skaitā arī ikonu un relikviju godināšanas pretinieku dēļ, svētais Pāvils I. par savu ievēlēšanu Konstantinopolas imperatoru neinformēja. Informēja toties franku valdnieku, kura palīdzība beigu beigās
pasargāja Romu no kārtēja Lombardu uzbrukuma. Šī pāvesta laikā nostiprinājās katoliskās baznīcas mācība par apustuļa Pētera pēcteču primātu. Pāvests ir redzamais vidutājs starp Dievu un cilvēkiem. Akceptējot ikonu un relikviju godināšanu, svētais Pāvils I lika izņemt no katakombām daudzu mocekļu relikvijas un ievietot tās dažādās baznīcās Romā. Svētā Pētera bazilikā viņš lika ievietot svētās Petronellas relikvijas. Tiek uzskatīts, ka svētā Petronella ir svētā apustuļa Pētera meita. Pāvests Pāvils I visādi centās atbalstīt bizantiešu mūkus, kuri tika vajāti Bizantijas impērijas teritorijā tikai par to, ka viņi bija mūki, un godināja ikonas un svēto relikvijas. Nomira svētais Pāvils I apustuļa Pāvila bazilikā Romā, glābjoties no saules tveices 767. Gada 28. Jūnijā. Tur viņu arī sākotnēji apbedīja. Tomēr pēc 3 mēnešiem viņa mirstīgās atliekas pārnesa uz svētā Pētera baziliku. Liturgiski svēto pāvestu Pāvilu I piemin 28. Jūnijā. Pēc šī svētā pāvesta nāves par nākamo pāvestu bija Stefans III. No 768. Gada 7. Augusta līdz 772. Gadam 1. Februārim. Viņa sasauktā sinodas laikā tika izstrādāti jaunu pāvestu ievēlēšanas likumi, kuri liedza izvēlēšanas procesā piedalīties lajiem. Pāvestu ievēlēt drīkstēja tikai garīdznieki. Pēc Stefana III. Nāves par nākamo 8. Gadsimta beigu pāvestu kļuva Adrians I. No 772. Gada 1. Februāra līdz 795. Gada 25. Decembrim. Šī pāvesta laikā parādījās pāvestu valsts valūta. Sāka izgatavot naudas zīmes ar pāvesta attēlu.
un pēdējais 8. Gadsimta pāvests, svētais Leons III, romietis, dzimis vienkāršajā ģimenē. Jau no agras bērnības veltīja sevi kalpošanai Dievam. Par Romas pāvestu Leonu III ievēlēja 795. Gadā 27. Decembrī. Viņa pontifikāts ilga 21 gadu. Sākotnēji viņa pontifikāta gadi bija ļoti sarežģīti. Pašā Romā dažādos pilsētas rajonos pulcējās viņa pretinieki un protestēja pret viņa ievēlēšanu. Vienā no procesijām, kura notika 799. Gadā, viņam uzbruka un nogāza uz zemes. Pāvests bija spiests balstīties uz draudzības līgumiem ar Frankiem un Lombardiem. 800. Gadā Franku valdnieks ieradās Romā ar savu karaspēku un brutāli sodīja nemieru cēlājus. Pateicībā par to pašo Ziemassvētkos dievkalpojuma laikā pāvests kronēja Franku karaļi par Romas imperatoru. Svētais pāvests Leons III bija ne tikai politikis, bet arī viņam uzticēta ganāmpulka svētais gans. Viņš veltīja lielu uzmanību Romas iedzīvotāju nabadzīgākajai daļai. Rūpējās par katoliskās ticības mācības skaidrību un tīrību. Tajos laikos parādījās adopcionistu herēze, kuru diemžēl izplatīja daži Spānijas bīskapi. Adopcionisti sludināja, ka Kristus ir nevis patiesais Dieva dēls, bet Dieva pieņemtais, adoptētais dēls. Viņu mācība tika nosodīta un atmesta. Atspekoja Leons III arī grieķu baznīcas pārmetumus, kuros tika apgalvots, ka katoliskā baznīca atkāpās no patiesās mācības par svēto garu. Šai jautājumā tika sasaukti vairākas sinodes, kuru darbības laikā tika noformulēta skaidra katoliskās baznīcas nostāja un mācība. Svētais Leons III ievadīja baznīcu 9. Gadsimtā. Šis svētais pāvis nomira 816. Gada 12. Jūnijā. Ir apbedīts Romā, svētā Pētera bazilikā. Iecelts svēto kārtā 1673. Gadā. Tas šoreiz ir viss. Liels paldies par jūsu uzmanību, lai ir slavēts Jēzus Kristus, svētīgu lieldienu sagaidīšanas laiku un arī pašas lieldienas. Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni, svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Santa Dei Genitri,